Vairumā uzsākto izmeklēšanu iespējamais pārkāpums ir līdzīgs. Proti aizdomas, ka pašvaldība par Eiropas līdzekļiem būvējusi ražotni ne tādēļ, lai to iznomātu atklātā konkursā, bet gan jau iepriekš sarunātam konkrētam uzņēmējam. Piemēram, Valmierā par Eiropas līdzekļiem būvēta ražotni, kuras nomnieks pēc noteikumiem būtu jāmeklē atklātā konkursā. Bet izmeklētājiem aizdomas jaunā būva veidota tieši uzņēmumam Defense Partnership Latvija, kas tur iecerējis ražot Patria bruņu mašīnas Latvijas armijas vajadzībām. Valmieras mērs Jānis Baiks to noliec. Kā nākotnē pareizāk rīkoties, realizējot šādus projektus? To pašvaldības šodien tikšanās laikā jautāja Eiropas prokuroram Gatim Donikam. To, ko es saprotu un dzirdu no pašvaldību pārstāvjiem, tad ir šī te neizpratne par iespējamo komunikāciju projekta plānošanas stadijā, ar ko pašvaldības drīkst komunicēt, cik tālu viņas drīkst komunicēt, lai neveidot šos te infrastruktūras projektus jau kā iespējams pielāgotus konkrētiem uzņēmējiem. Valmieras mērs gan arī šīs tikšanās laikā neesot saņēmis skaidru atbildi, ko tieši viņa vadītā pašvaldība būtu pārkāpusi. Šādai te diskusijai un šādiem stāstiem bija jābūt jau kad projekta iesākšanas sākuma periodā, nevis šobrīd, kad mums tiek pārmests, ka mēs varbūt esam kaut ko nepareizi izpratuši vai kaut ko nepareizi darījuši. Ar šiem projektiem jādarbojas ļoti uzmanīgi un precīzi, lai tiešām tur tā robeža ir ļoti, ļoti trausla, kad jau jūs tā kā, no pašvaldības puses tā, tiek sākts favoritizēt. Lai pašvaldības nevarētu atrunāties, ka nezināšanas pēc devušas priekšroku kādam konkrētam komersantam, Centrālā finanšu un līguma aģentūra sadarbībā ar Eiropas prokuroru šobrīd izstrādā un drīzumā publiskos jaunas vadlīnijas, kuras precīzāk skaidros Eiropas projektu apguvas prasības. Ģirds Zvirbulis, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.